ķiploks uzdāviņš, uzdāviņš ķiploks. Iebram iekšā. Nē, viena roka otra. Šīs manas rokas. Kas var tāds ir sastāv? Tās ir auzu pārslas, cepās kopā ar sīpoliem. Ir sīpols, atsauc, te. Neliels sīpols. Un pie tā viss, kad apcepsies viss, ir bišķi sāls ir. Protams, ka ļauj izcepās tur, kas brolēļi man te ir. Brolēļi. Un te man ir 5 olas sapatots. Te man ir iekšā. Nu, tā ir ciet tāds sapatots 5 olas. Tur bišķi, nu, pīla ūdens, pīlietas klāt un tamlīdzīgi. Bet tas, nu, ūdens ir minimāli. Nu, mēram, tur vispār ir 50 grāmi. Varbūt 100 grāmi ūdens ļoti maz. Bet bišķi vajag ūdeni. Es saku, bišķi nogriezis, bišķi mazāk. Bišķi mazāk. Un kāpēc es lieku šitā savas pārsaca? Tā kā es pie tā, ko es uztaisīšu maiznētišu klāt, un gribas bišķi tādu maizīgu klāt. Maizītē, nu tur jauz pārsaca vienkārši pieliet klāt. Viņas ir tādas, nejūt, ka es pa maizē klāt. Ej, tā kā putrēt kopā klāt. Kad apcept, tad likās, ka maizēdi. Nezinu. Pabojāja produkciju, var teikt. Šitā nav ne veģetārā pārtika, kā nav. Ne arī tikai gaļīdīgs varētu nevajag sakt. Tā, mēs var teikt, bišķi var teikt, vienokrāt. Sistīsies. Un tā putas bija augšā. Apēc būs jāizskat tāra. Mēs vēl. Man bišķi apīgājuši gudri, karstums vienkārši. Nu tā liela panna, ziniet, nu ar ēdienu. Īstenībā tic gan daudz ēdienas ir. Vispār es visu maisis laiku īstenībā. Man piņas ļoti vienkārši kā dolu piedeg. Es melnums, vienkārši man vienkārši kaut kāds melnums. Parādās man ļoti negašo. Es nezinu, kāpēc. Ir gaša tāda, ka es dažreiz ēdīgi izmērt ārā, jo lopu piedeg. Melna piedeg. Jo viņa brūna, tam līdz tur nekā tur visu ok, bet ja viņa melna, tad ir gan. Un tā. Paies kāds momentiņš. Domāju, ka minūtes 3-4-5 un to jau varēs ēst. Tāds ir iztāsts pēc minūtiem trijā. Un es pat vērtu būtu pēdus. Lēni, nu sīls vienkārši var teikt, nevis cepās. Tā kā mums ledzās ārā plītiņu, kaut plītiņu, kad vaina ir. Auzu pārslas man te ir. Savu mēs varam uzbērt vēl pašķi. Ok. Vēl kādu 5 minūtes, lai pasilst. Nu tā. Pēc kādām 5 minūtēm. Tāds brūns, smuks. Iztās šitas olu kultens ar auzu pārslām. Sīpo un maz pīpo gabaliņu. Daiviņu, pusdaiviņu, pusdaiviņu. Labu apetīti.